Pirmkārt, gribētu pateikt lielu paldies iepriekšējās Saeimas budžeta komisijas vadītājam Mārtiņam Bondaram, kurš atrodas arī zālē, kurš ir autors šādai diskusijai parlamentā. Un es domāju, ka tā ir laba tradīcija uzsākt ceļu, budžeta izskatīšanas ceļu, uzsākt tieši parlamentā. Tātad, protams, ka par stabilitātes programmu es mēģināšu viņu nesaukt, jo stabilitāte vienmēr priecājās, kad kāds piemin no tribīnas viņu vārdu. Šī ir konverģences programma. Un es saukšu viņu vairāk, mēģināšu saukt, varbūt kaut kur kļūdīšos par konverģences programmu. Protams, ka sākotnē ir budžeta komisijā izskatot, mēs arī informējam par to, kas tad ir šī programma, kāpēc viņa ir nepieciešama. Un šī te izaugsmas pakts Eiropas Savienības nosaka, ka dalību valstīm ikgadēji ir jāgatavo konverģences programma un jāiesniedz Eiropas komisijā līdz aprīļa beigām. Mērķis šai programmai ir nodrošināt budžeta disciplīnu, uzraugot un koordinējot budžeta politiku eirozonā gan Eiropas Savienībā kopumā. Kopš 2011. Gada ir iedibināts Eiropas semestris, un tā mērķis ir pārskatīt dalību valstu budžeta politiku un struktūru politiku, lai atklātu jebkādas iespējamas nekonsekvences un nelīdzsvarotības pazīmes dalību valstu budžetos. Stiprināt koordināciju laikā, kamēr būtu pieņemti budžeta lēmumi, un vēl gatavot, nevis pieņemt lēmumu, tātad Eiropas padome un Eiro grupas un finanšu ministri, ECOFIN finanšu ministri izsaka rekomendācijas katras dalību valsts budžetam. Vairākas, kā jau tika minēts, finanšu ministra uzrunāka vairākas dalību valstis. Vidējā termiņa budžeta plānošana veic pavasarī, bet ir dalību valsts, kur saimē esam arī mēs, kuras šo veic rudens pusē. Nu, mēs esam izvēlējušies šādu metodi, jo pieaugošā ekonomikā aktuālie dati, kas būs augustā, vienmēr ir labāki nekā martā. Līdz ar to ir iespēja paplašināt arī fiskālo telpu un šo vājo kungu pieminētie 17 miljoni tikai uz konverģences un prognožu rēķina var arī palielināties. Prognožu un fakta rezultātā, pirmā pusgada darbības rezultātā var palielināties līdz vairākiem simtiem miljonu. Protams, konverģences programma ir šīs dienas fotogrāfija, šīs dienas finanšu sistēmas un prognožu fotogrāfija. Tur nav ietverts jaunās politikas. Un, piemēram, kā jau minēts, 17 miljoni 2024. Gadam ir šīs dienas situācija, bet ir iespēja tātad uzlabojot ēnu ekonomiku, nodokļu iekasēšanu, palielināt tātad pieaugu finanses, neizmantot rezervi šogad objektīvu iemeslu dēļ, ņemot vērā, ka budžets tika pieņemts vēlāk, ir izdevuma pārskatīšana ministrijās nozarēs. Mēs iepriekšējā valdība sāka ar 50 miljoniem gadā un pabeidz pēdējā gada budžetā bija 200 miljoni eiro nozaru pārdalītie līdzekļi. Tātad nozars ir atradušas programmas, kuras nav vajadzīgas, kuras nedarbojās, un pārdala jaunām prioritārām programmām. Protams, ka veselības aprūpes finansējumi būs jārisina arī ar izmaiņām nodokļu sistēmā, bet es neredzu nepieciešamību varbūt paaugstināt, bet mainot šo nodokļu struktūru. Tātad, kolēģi, ko mēs redzam šajā konverģences programmā, un nu, par rokas sirds teikt, ka mūsu fiskālās publiskās finanses ir stabilas. Kā tika atzīmēts gan finanšu ministru uzrunā, gan Eiropas komisijas atzinumā. Un, protams, mēs esam to valstu grupā ar atbildīgu finansējumu. Ļoti interesanti. Tātad, vai tiešām 5 minūtes pagāju?
Vai jūs vēlaties apvienot debašu laiku? Varētu lūdzu apvienot. Kolēģi, vai ir iebildumi? Iebildumi nav, jums ir vēl 2 minūtes. Tieši līdz 12. Paldies. Tātad mēs esam šajā Ziemeļvalstu un daudzas no šīm Ziemeļvalstīm arī pārstāv socialistu un sociāldemokrātu bloku. Tātad saprotiet, ka atbildīga finanšu sistēma ir ne tikai politiskā pārliecība, bet arī nākotnes vīzija. Un ņemot vērā budžeta deficīta jautājums, es vienmēr skatos, kādā valstī es gribētu dzīvot, vai tādā, kurā ir pārmērīgs budžeta deficīts, un kuras vēl turpina atskaitīties Eiropas Savienības un pasaules finanšu struktūrām par savu budžetu un ir uzraugi, kas uzrauga budžeta veidošanu, kā piemēram Kipra un Grieķija. Vai es gribētu dzīvot tādā valstī kā Vācija, Holanda, Zviedrija, kur ir atbildīga fiskāla politika un atbildīgs fiskāla lēmumi tiek pieņemti. Protams, ka atbildi ilgi nav jāmeklē. Kolēģi, vēl ņemot vērā laiku, pateikšu, ka, protams, šeit programmā ir ietverti arī un labi iztirzāti riski, kuri mums jāņem vērā, gan ģeopolitiskie, gan vietējie riski. Protams, ilgtspēja mums ir, bet ir jārisina arī demografiskie jautājumi, kas jau kā tika minēts finanšu ministra uzrunā, ir ļoti svarīgi. Un, protams, ka veselības finansējuma palielināšanas procents no IKP arī ir ļoti svarīgs jautājums. Paldies finanšu ministrijai, finanšu ministram, finanšu ministrijai par ieguldījumu. Paldies arī budžeta komisijas pārstāvjiem. Mums bija tiešām konstruktīva diskusija vakar, un es ceru, ka šis pirmais sākums konverģences programmas diskusijai Saeimā būs veiksmīgs un turpināsies nākamajos gados. Paldies, kolēģi!